Marta nometnē aizvadīja visas trīs spēles, no zvana līdz zvalam, vai arī šobrīd jūties gatavs izlases nometnē tā, ka var nospēlēt visas 270 minūtes? Es domāju, ka es vienmēr būtu gatavs spēlēt visas spēles. Ja treneris uzticās, tad esmu gatavs to darīt. Fiziski mums sezona ir tikai vidū, tā kā jābūt labi. Jūties jau tāds pamatsastāvs stabils vīrs izlasē, jo tomēr daudz uzticības tieši šobrīd. Es vienmēr treiņos cīnīšos par savu vietu sastāvā. Tu nevar nekad būt drošs, vai tu spēlēsi vai nespēlēsi, tāpēc ir jārāda maksimums treniņos un jācer, ka tu spēlēsi. Kādas tev sajūtas pirms šīs nomenes, kad ir Baltijas kalns pa vidu spēle pret Vāciju? Ko visvairāk sagaida, varbūt kāds īpašs emocijas pirms šādām spēlēm? Grūti teikt, tagad mēs gatavojamies Lietuvas spēlē. Protams, mērķis ir arī uzvarēt Baltijas kalns, tāpat tās būs svarīga spēle pret Vācijas. Vācijas izlases, ko tu var pierādīt sev un varbūt kāds tev arī var pamanīt par tādu līmeņu komandām spēlēt. Tavā klubā ar tevi ļoti lepojās, jo kļuvu par pirmo izlašnieku, ļoti ilgā vēsturē, pēc ilgāka pārtraukumā. Ko pirms spēles pret Vāciju tev saka partneri, varbūt kluba menedžeri, stabs? Neko tādu baigi neteic, vienkārši priecīgi to, ka es spēlēšu. Domā, ka mēs zaudēsim ar lielu rezultātu, bet es saku, ka nebūs viņa tik viegli. Par klubu, par šo sezonu, pašlaik komandai 7. vietu, cik skatos tabulā, netika paredzami, tas bija pirms sezonas. Ko saskatīja, kādi galvenie iemesli, kāpēc pagaidām vēl tik zemi tabulā? Rūtīgi, es domāju, ka varbūt arī tas, kad viņiem kopš pagājušās sezonas mums diezgan daudz jauni spēlētāji ir komandā. Varbūt vēl nebijām saspēlējušies tik labi, un tāpēc tas rezultāts nebija tik labs. Cerams, ka pēc šīs sezonas vīdz pārtraukuma viss aizies labāk. Sāksim ņēmu funkciju un izkāpsim tabulu augstāk. Tev šādā situācijā kā leģionāram ir kāds papildus spiediens, ko sajūta, kādas atsaucas tikai no komandas, varbūt arī no atbalstītājiem? Pagaidām nekāds savādāks spiediens nesajūta. Bet tomēr bija arī treneru maiņa, pārmaiņas, kā pats to uztvēri, kā jauns spēlētājs komandā? Protams, vienmēr ir žēl, ka treneris aiziet no komandas. Tas ir jāuzņemās atbildība arī spēlētājiem, ka nav rezultāts. Pagaidām mums vēl jauns treneris nav un vietas izpildītājs ir sporta direktors, tā kā jāgaida jaunais treneris. Pats arī, tu saproti, pārākos plangos paspēlēt, pamainīs pozīcijas sezonas pirmajā pusē. Pastāst, kur tev vērtāk, kā jūties? Man personīgi nav nekāda starpība abās pusēs. Ja es pa labi spēlēju, tas ir labāk iet pa malu un centrēt iekšā. Iekšā sodlopumā vairāk būtu, ka pa kreisi tad man vieglāk iet centrā. Tas var izveidot kulētas vairākums centrā. Par futbolu, par īrijas čempionātu neprasīšu par līmeni, bet tieši par to spēles stilu. Vai tas ir tas, ko aptuveni gaidīja no britu futbola, arī kaut kādas lietas, kas pārsteidz? Jā, ātrs fizisks futbols. Visas komandas cenšas. Pēc visas spēles, man liekas, presingot, jebkuru komandu. Leisgal komanda vai augstgal komanda, visu komandu sekties, es tev presingot ļoti ātri jāspēlē, jādomā. To es arī sagaidu. Pats saskati, ka tev tas stils piemērots un ka tu ļoti ātri pieradi, vai vēl ir kaut kādas lietas, ko jūti, kur rapožot progresē? Jāpierod varbūt pie tā, ka tev tik ilgs laiks nav ar bumbu. Man liekas, ka Latvijā spēlējot bija vairāk laika ar bumbu un nevajadzēja tik ātri domāt. Tagad jāpierod pie tā, ka ir ātrāk jādomā, jāredz uz priekšu, ko darīt. Īru kultūra, kaut ko jau varbūt esi paņēmis sev no komunikācijas stila, ikdienas sadzīves? Pagaidām vēl nekā arī Covid dēļ viss pagaidām ir aizvērts un mums tur lēnām viss varēs tikai vaļā. Viņi arī viss bija draudzīgi, kad komandā viss draudzīgi uzņēma. Mums viss ļoti labi. Noslēdzošais, vai spēlē video spēles proti FIFA spēle, jo mēs zinām, ka tāda komanda tur ir ar tevi iekšē. FIFA spēles aizspēlē. Vairāk spēlē, ko šaudīšanas kaut. Bet komandas biedri, ka tev nesakarē, kur tev varbūt reitings tāds, ka varētu būt lielāks, vai par to nerunē? Nē, es domāju, ka tur FIFA arī ielicis random spēlētājs, jo es par tur esmu krējils, viens labkārs.